Wow, sveiki, labdien, prieks iepazīties, kas es? Artūrs, tu esi nonācis Rīgas Radio Universitātes sarkanā krusta medicīnas koledžas ķīmijas un uzturbagātinātāju gatavošanas laboratorijā. Šī laboratorijā ir bāzes vieta farmācijas studentiem, kuri vēlas kļūt par farmaceita asistentiem. Un ar Rīgas Radio Universitātes atbalstu ir tapusi šī laboratorija. Un te nu mēs esam, dāmas un kungi, te nu mēs esam. Skaista jauna vieta studentiem, forši. Ļoti gribētu noskaidrot, ko tad studenti šeit apgūst šajā te laboratorijā? Jā. Šī pamatā ir ķīmijas laboratorija. Šeit studenti gūst iemaņas neorganiskajā, organiskajā ķīmijā, analītiskajā ķīmijā, farmaceitiskajā ķīmijā. Šeit studenti gatavo uzturu bagātinātājus, vitamīnu preparātus, mikstūras, sīrupus. Nu, tas, ko tu bieži vien var atrast aptiekā. Artur, gribētos saprast, kuras ir tās foršās lietas šeit laboratorijā, kurā tu lepojies? Jā, šī laboratorija ir ļoti moderna aprīkota, sāks ar to, ka mums ir interaktīvā tāfele, mums ir ļoti modernizēta izlietne. Un tad nākamais mūsu apskats objekts varētu būt analītiskie svari. Jo ar ko viņi īpaši? Tas rezultāts būtu maksimāli precīzi, netiktu izmainīts nekādu ārēju faktoru dēļ. Šis ir īpaši izveidots galds tieši analītiskiem svariem. Tātad tas ir gan nolīmiņots, gan arī pret jebkādiem svārstību faktoriem. Un tad ļoti būtisks viens no mūsu lepnumiem, ar kuru ikdienā strādā ķīmijas pasniedzēji, ir šis velkmes skapis, tātad kurā uzglabā reaģentus, vielas, kurām ir paaugstinātas toksicitātes īpašības, vai tie ir gaistoši, gāzveidi, smirdoši un tā tālāk. Un attiecīgi visas darbības ar šiem reaģentiem, kur ir īpaši bīstamības paaugstinājumi, tiek veiktas šeit, šajā velkmes skapijā. Tā, tad nu, tagad pietiks runāt tikai par teorētiskām lietām un apskatīties viskaut ko. Ķersimies praktiski pie darba. Esmu gatavs darbam. Nu ko, tātad viens no taviem uzdevumiem būs svērt progu. Tas, ko mēs šodien darīsim, pagatavosim divus aptiekas produktus, ārstniecības augu tēju un ārstniecības augu izvilkumu. Tad cik grami man jāiesver? Tev ir jāiesver 5 grami. Mūsu profesijā ļoti svarīga ir precizitāte, un mēs studentiem tiešām arī liekam katru miligramu piefiksēt. Pārbaram no šķīvīša drogu šajā piestā. Ar piestalu sabežam mūsu drogu pulkstenā arī tajā virzienā. Esmu labs students. Tūlīt filtrēšu asinszāļu satirošu tēju. Un te nu ir. Nu tad uz veselību. Uz veselību. Priekam. Tagad tev vajadzētu raksturot to garšu. Tad rūktam. Tagad mēs gatavosim nākamo ārstniecības auga zāļu produktu formu. Tas būs izvilkums. Stunda ir pagājusi, beidzot produkts ir gatavs. Nu ko, turpināšu to filtrēt, skatīsimies, kas mums tas nāks. Nu,
Dāmas un kungi, gatavs. Un, lai pārbaudītu, kādas ir šīs iegūtās krāsas, mēs aizmugurē noliekam baltu lapu. Un ko tas nozīmē? Tas, ka šajā ir vairāk aktīvās vietas. Paldies! Eksperiments noslēdzies. Profesors Kaspars. Paldies! Šī ir profesija, manuprāt, unikāla profesija, kur gan farmaceita asistents, gan farmaceits ir zāļu, ir iespēja būt brīdī, kad rodas zāles no zāļu radīšanas brīža, līdz brīdim, kad šīs zāles tiek nodotas pacientam rokās. Un šis pats speciālists, gan farmaceita asistents, gan farmaceits, ir tas veselības aprūpes speciālists, kurš pacientam iedod šīs zāles un pastāst arī par to racionālu lietošanu, par iespējamiem riskiem, blakus parādībām, miedarbībām un tā tālāk. Milzīgs paldies par šodienas lielisko laiku kopā, un man ir ārkārtīgi liels prieks, ka mūsdienās jauniešiem ir tik lieliska unikāla iespēja mācīties tādās modernas aprīkotās telpās, kā šī laboratorija. Lieliski!